Draugi, esiet sveicināti Doma improvizācijās piekdienas vakarā, pulkstens 7:00, lai gan man uzreiz ir jāatzīst, ka šeit Elizejā un viesiem nav ne piekdiena, ne 7:00 vakarā. Šis ir sarunas ieraksts un esiet sveicināti Elizejas jaunajā rubrikā Elizejas viesis. Nu, tad, kad mēs ar kolēģi Indulī domājām, ar ko varētu sākt, kuru viesi uzaicināt. Tad mēs sapratām, ka ir jāaicina kāds cilvēks, ar kuru mēs paši jūtamies ērti, nepiespiesti, brīvi. Un tad, kad izskanēja Edgara Maža vārds starp mums runājot, es domāju, nu kāds viesis? Edgars taču ir pilnīgi savējais. Mēs viņu nemaz neustveram kā viesi, viņš ir mūsu draugs. Un varbūt ar to arī sāksim. Sveiks, Edgar, tu esi mūsu draugs. Es pieņemu, ka daudz arī Elizejas skatītāji un klausītāji tevi pazīst, bet varbūt burtiski dažos vārdos, kur tevi var sastapt, kas tu esi, ar ko tu nodarbojies? Jā, sveiks, Kaspar un Induli. Es joprojām esmu jūsu draugs. Es varu apliecināt to no savas puses arī. Es esmu joprojām arī Āgenskalna Baptistu draudzes mācītājs un mana kalpošana šajā draudzē sākās 1993. Gada jūnijā, kad mēs ar Kristīnu atgriezamies manu sievu no studijām Amerikā un tā līdz šai dienai. Un es esmu sastopams gan baznīcā, gan arī, ja cilvēki grib mani satikt, mēs varam satikties jebkurā vietā. Es neesmu ieslēgts baznīcas kancelējā. Jo dažreiz cilvēki saka, tā aiziet pie mācītājas kancelēja, tas ir tā kā tā nopietni, bet, piemēram, tur satikties kādā kafejnīcā, tas tur nav varbūt tā baiļa izjūta. Bet tu jau taču droši vien, ka neesi tikai mācītājs, tev jau ir vēl kādas citas, nezinu, sabiedriskās aktivitātes, baznīcas aktivitātes, kurās tu esi regulāri iesaistīts. Nu jā, es esmu Latvijas Baptistu draudžu savienības padomas loceklis un es esmu arī, mums arī tāda ekumēniska grupa, kas televīzijas dievkalpojums plāno. Un tad tur arī es esmu jau no kaut kāda 96. Gada jau kā tāda ikona. Un tad manā atbildībā ir arī Latvijas Baptistu mācītāju svētbrīži Latvijas radio. Un arī Baptistu dievkalpojumu plānošana Radio Marija Latvija. Tā kā tur ir tāds, nu ar tiem mēdījiem es esmu saistīts, un laikam tā tik ātris no viņiem prom netikšu. Tātad es dzirdu, ka vismaz 30 gadu profesionāla pieredze, daudzi nozīmīgi amati saistībā tieši ar mēdījiem un tam līdzīgi. Tad, kad mēs plānojām šo interviju, šo sarunu, šo tikšanos, mēs spriedām, kā mēs to varētu organizēt. Vai ap kādu tematu, piemēram, kas viesim ir aktuāls, vai arī aprunāties vienkārši ar pašu viesi. Par tematu es tev vēl mirkli vēlāk pajautāšu, bet viens no tādiem jautājumiem, kuru mēs gribētu uzdot varbūt visiem arī turpmākajiem viesiem, kas būs pie mums ciemos, kā tu tiec galā ar dzīvi? Bet saproti, tas, ko mēs gribētu no tevis, varbūt ne, nu es pat nezinu, kā lai es to noformulēju, varbūt ne gluži pareizās atbildes vai klišejiski pareizās atbildes, jo nu, mēs šeit visi esam mācītāji, mēs visi esam ar pietiekam lielu pieredzi, un mēs jau zinām varbūt, kādas atbildes būtu pareizās jāsniedz, vai ne? Bet tā tīri cilvēcīgi raugoties, jo, nu, kā jau tu pats liecini, 30 gadi mācītāji darbā, dažādas aktivitātes baznīcā, sabiedrībā, nu, tās ir lielas slodzes, tie ir tādi, nu, tādi stresaini brīži bieži vien arī dzen, vai ne? Kas ir tas, un īpaši vēl jo vairāk tagad, kad man liekas, ka sabiedrība kļūst aizvien tāda, nu, sašķeltāka, aizvien lielāka polemika parādās sabiedrībā par dažādiem jautājumiem, nu, tīri cilvēcīgi,
Kā tu izdzīvo? Kas ir tavi veidi, kas tev palīdz tikt galā ar dzīvi? Nu, tu uzdevi tādu smaksvaru jautājumu, un gandrīz no, tas ir no sērijas pārsteidz mani. Mēs jau visu zinām, bet tomēr pārsteidz. Es vēl aizmirstu pateikt, ka es esmu arī pasniedzējis pareizi gan Baltijas pastorāla institūtā, gan Lutera akadēmijā. Tā kā liela daļa jaunie luterāņu mācītāji vismaz, nu, es esmu savu roku pielicis, lai viņi nu, nerunātu slikti par baptistiem, vismaz tā šķiet. Bet es laikam sekoju tam, ko mūsu viens no iepriekšējiem bīskapiem Jānis Tervits sacīja, ka mācītājiem ir jābūt profesionāliem. Un ko tas nozīmē? Viņš teica, svētdienas rītā draudzi neinteresē, vai tev ir galva sāpējusi, vai tev bija dzemdības jāpieņem, vai tev govs bija slima to laiku. Viņš teica, svētdienas rītā cilvēki grib dzirdēt Dievu vārdu. Un viņus absolūti neinteresē tavu personiskā dzīve. Tas varbūt skan tā mazliet skarbi. Un man liekas, ka tas dzinulis manā dzīvē ir bijis tas, ka protams, es esmu cilvēks ar nogurumu brīžiem, cilvēks tāpat man ir rīti, kurus pieceļos un pat rakstīt Facebook rīta pārdomas, man ir ar lielu piespiešanos tas jādara un varbūt svētīgāk būties kādu rītu vienkārši uzrakstīt, šorīt nav noskaņojumu, dzīvojiet kā gribat, jā. bet man liekas, tas dzinulis man ir bijis tas, ka es joprojām apzinos, ka tas, ko es daru, ir tas, kam es esmu aicināts. Līdz ar to, man liekas, kā tajā Jēzus līdzībā zakt, es negribu un diedelēt, es kaunos. Un tad es kaut kādā veidā dzīvoju dzīvi, kurā, nu, jā, kurā ir gan pacēlumi, gan kritumi. Es parasti saku, ka es nekad neesmu bijis un nekad nebūšu piedestāla mācītājs. Jūs jau zinat, ka ir tie cilvēki, kuri ir īpaši luterāņu tradīcijā, tā kanceli tik augst, un tad tu to mācītāju paaugstini, un tad liekas, ja tev pašam štruntīgi dzīvojas, tad vismaz vienreiz nedēļā paskaties, kā tas mācītājs tur smuki izskatās, saģērbies un noskuvies un tā. Bet es vienmēr esmu bijis daudz tuvāk cilvēkiem. Man nav bijis problēma arī runāt par tiem brīžiem, kad man ir grūti. Un šis varbūt arī viens no tādiem grūtiem laikiem, jo šis gads sākās man mamma aizgāja mūžībā. Un šis ir arī mans dzimšanas dienas mēnesis, sestdiena. Sestdiena būs man dzimšanas diena, un šī būs pirmā dzimšanas diena, kurā mamma nezvanīs. Kaut gan pēdējās dzimšanas dienas es zvanīju viņai, jo viņas veselība vairs nebija tik stipra. Bet jā, nu, es mācos sērot. Man jāsacina, ka mācītāji bieži vien nemāk sērot, jo tu tik daudz esi bijis cilvēku bērēs. Kopā ar cilvēkiem viņu sāpēs, viņu smierinājis, ka šajā brīdī ir ļoti grūti, nu kā vajadzētu. Un tad es lasu Linardu Rozentālu pārdomas, 40 dienu pārdomas par sērošanu. Un es saprotu, ka nu jā, tas, kas viņam sirdī bija uzrakstīt, tas nemaz tā neiet kopā ar mani. Ja, varbūt man vajadzētu par savām 40 dienām rakstīt, bet es joprojām, man liekas, esmu bišķi vairāk šajā periodā mācītājs nekā dēls, kurš ir zaudējis mammu. Un tāpēc man ir tādas, nu, ir dienas, kad ir absolūti vienaldzība, kad neko negribas darīt, kad gribas sēdēt mājās, gribas vienkārši, nezinu, jā, sēdēt un skatīties televizorā vai vienkārši gulēt. Un tad atkal ir dienas, kad tu saproti, jā, tev ir jāstrādā, un man liekas, ka pēdējais mēnesis man ir bijis tāds vairāk izdzīvošanas režīms, kā nu, tāds un ah. Jā, tevī klausoties, man ienāca prātā, cik tev bija gadu, kad tu kļuvi par mācītāju? Nu, kad es atbraucu, patiesībā es jau sāku 88. Gadā, kad es biju teoloģijas students, tā kā tad man bija 23. Es atbraucu no Amerikas, tad man bija 28, tad, kad es sāku Agenskalnā kalpot. Un,
Un es nekad nedomāju, ka es tik ilgi būšu vienā draudzē, jo draudze bija ļoti sarežģīta un iepriekšējā mācītāja tur bija tā vidēji 6-7 gadus, un tad viņi ir aizgāju. Un es atceros, kādu vecu draudzes locekli viņš šeit mācītāja. Manā laikā jau 5 mācītāji ir aizgājuši, un tu iespējams būsi sestājis. Jā. Bet kaut kā ar Dievu palīdzību sanāca, ka tas, ko es daru, joprojām mani iepriecina. Jā, ka tas nav... Tāds, ka es nopūšoties ceļos bāc atkal jāiet uz baznīcu, bet kaut kā Dievs dod spēku to nastu vai to prieku nest. Bet zini, es teikšu godīgi, es tā iedomājos, vai tas arī no vienas puses tomēr nav tāds baigais izaicinājums. Es nezinu, kā ir kolēģim, bet man piemēram ir tā, ka es sāku savas aktīvās gaitas baznīcā 18-19 gadu vecumā, tagad man ir teju 50, tas nozīmē ilgāku laiku es esmu profesionāli bijis mācītājs nekā cilvēks parastais. Ja? Nu tā, pārspīlēt izsakoties. Un tad, kad tu runāji par to, ka lūk, nu, ir jāmācās sērot, ir jāmācās būt vienkārši cilvēkam, es domāju, ka tas ir varbūt viens no mūsu profesijas tādiem blakus efektiem vai tādiem izaicinājumiem, ka mēs vairāk dažkārt zinām, kā būt priekš citiem, mēs vairāk zinām, ko nozīmē būt mācītājam, nekā ko nozīmē būt cilvēkam un būt vienkārši pašam priekš sevis. Jā, es tev piekrītu, es gan gribētu dzirdēt Indulu arī bišķi citādi, viņa klusēšana nevar arī saprast, vai viņš piekrīt vai nepiekrīt. A, viņš ir tikai, tur bildi stāv, viņš ir tikai nobildēts, lai izskatās, ka viņš ir klātesošs. Noteikti, tā ir problēma jebkuram mācītājam, bet es teiktu tā, ka tā var būt problēma jebkurai profesijai, ka tu kaut kādā veidā, jebkurai profesijai, kur tu strādā ar citiem cilvēkiem. Ka tu citiem palīdzot, apzināt vai neapzināt aizmirsti par sevi. Jo tu vienmēr lieti sevi kaut kur zemāk, un es domāju, ka pirmie nu, kaut kādi no manas kalpošanas gadiem līdz 49 gadu vecumā man arī tāda mesijas izjūta bija. Ja, un tie pēdējie 8 gadi manā dzīvē ir, kad es esmu sapratis, nē, es esmu izslimojis to saucamo mesijas slimību. Nu, ka visur tev jābūt, ka bez tevis nevar iztikt un tā tālāk. Bet vienīgais veids, kā Dievs man varēja to slimību kaut kādā ziņā parādīt, bija, ka man pašam veselību sāk šūpoties. Un līdz tam es nezināju, kas ir ārsts. No 49 gadu vecuma es iepazinu ārstus pēdējos. Nu, tu mani nebiedē, jo man šobrīd ir 49 gadi. Nu, tā mesijas izjūta man laikam arī lēnām atkāpjās, es vismaz tā gribu cerēt, bet kolēģim gan viss vēl ir priekšā, viņš ir jaunākais no mums. Nu, tāpēc jau es te sēšu un klausos klusi un pazemīgi un mēģinu saprast, kas man stāv priekšā un ar ko man ir jārēķinās, bet es arī īstenībā sāku kalpošanu savas vidusskolas pēdējā klasē. Tobrīd es gan nebiju vēl pat īsti evaņģēlists, bet es kā, nu nezinu, teoloģijas students vai zināmā mērā vienkārši kā lais, jo vienīgais, ko es biju tobrīd apguvis vai kurā es piedalījos bija evaņģēlista kursi, man bija jau tā privilēģija sacīt pirmos sprediķus Ķurbas draudzē, kas bija tāda kā Lutera draudzes filiāle, varētu tā teikt. Un arī man ir tieši tāpat kā jums visa dzīve pagājusi zem šī virsraksta, un es klausos un varu ļoti līdzdalīt šo sajūtu, ka zināmā mērā tu tik ļoti saaudz kopā ar to ceļu, ko tu eji. Ka es klausījos tavā jautājumā un domāju, jā, nu nav nemaz tik vienkārši tagad nodalīt it kā tās pareizās atbildes, tas, ko mēs visu laiku esam sacījuši no mūsu dzīves, jo ir jau vēl otrs aspekts, nu, ko tad mēs mācam citiem un paši to nedaram. Es domāju, ka mācītājs, jebkurš godīgs, viņš tā kā, nu, saprot, ka viņam pašam arī tas būtu jādara, vai ne? Un tad mēs kaut kādu savu spēju robežās to cenšamies īstenot. Jā, kaut kā tā ir sanācis, ka mēs jau esam pazīstami pietiekami ilgu laiku, visi trīs arī mūsu ekumeniskās sadraudzības ietvaros, un es atceros no mūsu tādām kopīgām tikšanās reizēm un sarunām, tu esi tā
puspa jokam, bet katrā jokā jau, protams, daļa patiesības sacīs, ka tu esi tāds luterisks baptists, apmēram ar tādu to izjūtu. Vismaz es esmu to tā nolasījis. Bet kā tu pats skaidro, man liekas, ka mēs neesam par to nekad tā pirms tam runājuši, vai tam ir kāds iemesls, vai tā ir tāda dabīga izjūta tevī, vai tam ir kāds vēsturisks fons, ka tu jūties nu tā varbūt ērti ar luterisko baznīcu, komfortabli ar luterisko baznīcu, ar tās idejām? Tad, kad es biju, vidusskolā, tad, protams, sākās atmoda. Patiesībā nē, es jau universitātē mācījos, ka sākās atmoda. Un man tā izjūta bija, vau, Rubens, Plāte, ja, un man likās, es būtu bijis gandrīz gatavs konvertēties. Manas saknes ir baptistu saknes, kaut gan mans vectēvs no mammas puses bija luterānis, un vectēvs arī luterānis, un baptisti tur vairāk nāk no tēva puses. Bet arī tur bija luterāņa. Bet tad es sapratu vienu lietu, ka es nekad nebūšu tāds īsts luterānis, tāpēc, ka tas baptisms manī ir tiešām ar mātes pienu. Es esmu viņu saņēmis, bet man liekas, tas lūzums sākās Amerikā, kur es mācījos seminārā, kur bija vismaz 50 dažādu kristīgo denomināciju pārstāvji, zinot, ka, teiksim, Amerikā ir tur entie baptisti, entie luterāņi un tā tālāk. Bet pēc tam man šķiet, ja es domāju tieši par luterāņu draudzi, tad tas bija mācītājs Juris Rubenis. Mums, pirms mēs kļuvām, kā saka, draugi šajā ekumeniskajā pulciņā, ja mācītājs Juris Rubenis jau draudzējās ar mācītāju Almeru Ludviku, kurš bija Āgenes kalnā, un es biju palīgu mācītājs. Un tad, kad Almers Ludvigs aizgāja, tad mēs turpinājām to praksi, ka reizi gadā Lutera draudz nāca pie mums ciemos, reizi gadā, citā gadā mēs gājām uz Lutera draudz. Un man ārkārtīgi aizkustināja tas, ka es varēju Lutera draudzē baudīt arī svēto vakarēdienu Dievgalu, kas man ļoti uzrunāja. Un man liekas, tās pirmā reize bija tāda, ka tajā baznīcā bija lilijas, un visa tā baznīca smaržoja, un plus vēl Dievgalds, un tad vēl Juris saka, tu varētu dalīt arī maizi. un man tas bija ārkārtīgi emocionāli dziļš piedzīvājums. Un vēlāk, protams, draudzība ar jums, bet redzi, ja paiet višķi soli atpakaļ, tad, es domāju, vēsturiski, tad bīskaps Andris Kravals man sauc par katoliskāko baptistu mācītāju Latvijā. Un es viņu saucu par baptistiskāko katoļu bīskapu Latvijā. Un man uzrunā arī katoļu tradīcija. Un ja man būtu tāda ļoti, varbūt, cieša sadarbība ar pareizticīgo baznīcu, tad viss, es domāju, tur būtu tas pats. Bet, diemžēl, Aleksandrs Nagla, kurš arī kādu laiku bija ekumeniskajā televīzijas padomē, ļoti pāraga rezgāja mūžībā. Bet mums laik pa laikam bija tāds labs sarunas par pareizticīgo baznīcu. Tā kā es teiktu, ka man liekas, ka tā ir Dieva dāvana. Es absolūti to neredzu, ka tā ir kaut kāda mans nopelns. Jā. Bet es baudu gan luterāņu baznīcā, gan katoļu baznīcā un iespējams arī pie vasaras svētkiem, tur gan es esmu retām bijis. Bet man jā, plus vēl Lutera akadēmija, es domāju, daudzie gadi no 98. Gadā ar maziem pārtraukumiem es esmu tur bijis. Tāds es esmu, jā, un man jau liekas, ka varbūt mani draudze vairs nav tik tiesājoši pret luterāņiem vai katoļiem. Bet izklausās, ka tu esi pēc būtības tāds atvērts un draudzīgs ne tikai luterāņiem, bet kā tu pats saki arī citām konfesijām. Vai tas nozīmē, ka tu esi arī tāds atvērts kā cilvēks? Es domāju, ne tikai tādā teoloģiskā nozīmē, bet arī sabiedrības procesu, kaut kādas sabiedrības attīstības nozīmē. Jo nav jau noslēpums, ka tā ir viena robeža līnija šodien. Tā ir viena tāda frontes līnija tejuvai, kur cilvēki pamazām sadalās tā kā konzervatīvos vairāk un tādos progresīvos vairāk,
kur vieni tā kā grib turēties pie vecajām vērtībām un jūtas apdraudēt, ka kaut kas jauns nāk, un citi atkal viņiem ir sajūta, ka nē, jāiet uz priekšu un kaut kas jāmaina. Vai tā tava atvērtība tam konfesiju, citu konfesiju idejām ir saistīta ar šo, ar tādu tavas personības atvērtību vispār? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā, bet varbūt arī tas, ka redzi, es pats esmu savā draudzē gājis cauri dažādiem laikiem. Ir bijuši arī ļoti grūti laiki, kur visi šīs cīņas, par kurām tu saki, tik ļoti asas bija. Mēs to saucām par pielūksmes kariem. Ja? Vai nu koris, kas bija padomju laikā topā, vai pielūksmes grupa. Ja? Vai mēs tā darīsim? Es atceros, ka vienreiz pat tika vākti paraksti, mums vakarēdiena galds nobīdījās no centra uz sānu, bet tas bija tīri tāpēc, ka grupa tur uzstājās un nebija vietas visiem. Cilvēki bija vākuši parakstus, lai to galdu noliek atpakaļ, jo tas kā tāds svēts objekts. Un jāsaka, man šķiet, ka nu, tas man ir ļāvis ieraudzīt to, ka nu, pirmkārt, ka kristīgajā draudzē ir ļoti dažādi cilvēki, arī vienas draudzes ietvaros. Un man liekas, mana pēdējo gadu atziņa ir, ka Dievam ir mīļi gan vieni, gan otri, gan citi. Nu, ka mēs nevaram vienkārši teikt, ka Dievs tā ļoti arī tur sadala pa kategorijām. Un tad man ir grūts uzdevums. Man ir jāmācās kaut kādā veidā cienīt arī tie cilvēki, kuru, nu, kuru uzskats nav manējais un visticamāk nekad nebūs manējais. Bet viņi brīnmanā kārtā ir raudzē, kuru es vadu. Viņi nāk, viņi tāpat lūdz Dievu, kā tie, kas varbūt man pēc, nu, pēc uzskatiem ir man tuvāk, bet es neesmu ne viņu tiesātājs, tāpēc, nu, man liekas, Āgrenskalna draudz vienkārši ir unikāli. Tur ir visdažādākie mūzikas stili, visdažādākās paudzes, tur ir no tāda ļoti, es domāju, svētvīga klusuma līdz tādam dievišķam skaļumam, ja tā var teikt. Tur ir bērni, kas pa vidu ņemās, bet tikai tagad, 29 gadus pēc ienākšanas Āgrenskalnā, tā draudze mazliet līdzinās. Tā ir draudze, kāda, man liekas, varēja būt jaunajā darībā sākumā. Mazliet, es gribu teikt, pasvītroju. Man liekas, tas ir interesants, es nezinu, ko tu par to domā, bet man liekas, tas ir interesants temats, ka tieši tajā atmodas laikā baznīcai pievienojās pietiekami daudz cilvēku, protams, arī tālākajos gados. Un man ir kādreiz bijis jādomā, cik lielā mērā vispār mūsu baznīcas šeit Latvijā vai vismaz liela daļa no draudzēm ir tādi, Nu jā, mums visiem tā kristietības pieredze tad arī sākās, un vienai daļai tikai vēl vēlāk. Līdz ar to mums trūkst tādas ilgstošas pēctecības, un man liekas, ka tas, ko tu saki, ir, ka draudze un arī mācītājs savā kalpošanā izskatās stipri savādāk, ja tur aiz muguras ir tie daudzie gadu desmiti un diezgan liela pieredze. Un pavisam savādāk ir, ka es pirms 2 vai 5 gadiem esmu sācis kaut ko, par ko es pats nu tikai tagad vispār kaut ko uzzinu. Tāpēc mana pārliecība ir, ka, lai kļūtu par mācītāju, cilvēkam būtu jāiegūst viena laba izglītība, vismaz bakalaura līmenī, un tad viņš varētu sākt domāt par mācītāju. Jo, nu, jā, nu, tas, es domāju, mēs nodaram pāri sev un citiem, ja mēs sākam pārāk ātri, un tāpēc, nu, tāpēc mana pirmā izglītība bija fizmatis, pabeidzu fizmatis, un pēc tam studēju teoloģiju, kaut gan es studēju teoloģiju arī fizmatu laikā. Bet es domāju, ka ir vēl viena lieta. Pieminēju Indulu atmodas laiku. Kopumā baznīca nezināja, ko darīt ar tiem cilvēkiem, kas atmodas laikā ienāca. Un, diemžēl, absolūtais vairums no viņiem jau ir prom. Varbūt, ka viņi ir nākuši atpakaļ kādu daļu. Šodien... Nu, tas, kas varbūt nes tādus labus augļus Āgrenskalnā, ir alfa kursu. Un caur alfa kursu, es domāju, draudz ir izmainījušies, jo ir ienākuši cilvēki, kuriem nav bijusi nekāda saskarsme pēdējā. Nu, tā pārraudtība ir notikusi, un viņi ir ienākuši, un šie cilvēki ir izmainījuši pat tos ilgsēdētājus. Un tāpēc mēs turpinām alfa kursu, tāpēc mēs redzam, ka
ka tas ir tāds labs veids, kā cilvēki var ienākt tādā, nu, daudz maz drošā vidē. Bet tad ir jārēķinās tiem, kas negrib mainīties, ka nekas vairs nebūs tā, kā bija vakar. Tu zini, mēs esam kādreiz, nu ne mūsu varbūt gluži ekumeniskajā sadraudzībā, bet mēs ar kolēģi un citādi, mēs esam kādreiz runājuši par to, kas ir draudzes uzdevums. Kādai ir jāizskatās draudzei? Nu, nezinu, pēc kaut kādas struktūras vai pēc kaut kādas, nezinu, būtības, konstitūcijas. Ja? Un es izteikšu tādu ķecerīgu domu. Mēs līdz šim esam draudzes dzīvi organizējuši, nu, kā tādu klubu vai biedrību, nu, tādu, kur pulcējas kopā noteikti cilvēki ar noteiktām interesēm, pārliecību, un tad savukārt evanģelizāciju un misiju mēs patiesībā iztēlojamies kā tādu rekrutēšanas pasākumu, kur mūsu uzdevums ir piepulcināt savām rindām vēl vairāk sekotājus vai ne, un tam līdzīgi. Bet ko tu saki? Kā būtu, ja draudzei būtu jāizskatās drīzāk tā, kā varbūt to varētu mūsdienās salīdzināt ar psihoterapeita kabinetu, ka proti ir cilvēki, kuriem ir jāpalīdz piedzīvot, lūk, dieva mīlestība, kuriem ir jāpalīdz piedzīvot dziedināšanu, un tajā brīdī, kad cilvēks to piedzīvo, viņš jau nepaliek terapeita kabinetā. Tur neveidojas ap konkrēto terapeitu viņa fanu vai sekotāju pulks, kuri tad tur, zini, labo viņa mājai jumtu vai ko citu tur dara, vai ne, vai ap kuras rēķinas maksā. Tie cilvēki ir dziedināti, tie cilvēki ir izmainīti, tie cilvēki dodas tālākus vienkārši savā dzīvē. Un man uz brīdi ir tādas pārdomas bijušas, ka varbūt tas ir tas, kādai ir jāizskatās, nezinu, kristīgu cilvēku sabiedrībai. Nevis grupās, kas pulcējas, un tad šīs grupas vēl savā starpā konkurē un sacenšās un karo un tam līdzīgi apkaro vienu otru, bet tai ir jābūt sabiedrībai, kurā cilvēki ir dziedināti, kuri pazīst mīlestības pieredzi un vienkārši dzīvo savu dzīvi. Es tev pilnīgi piekrītu, tur ir daudz laba tajā, ko tu saki, un nu, tā pārfrāzējot jau, nu, es teiktu tā, ka es neesmu nekad dzīvojis ar to paradigmu, ka man ir jāpiepilda baznīca ar cilvēkiem. Es drīzāk esmu skatījies uz ārpusi un teicis, iesim tur pie tiem cilvēkiem, kuriem vispār nav iespēja atnākt uz baznīcu, un tā pirms 19 gadiem sākās Bībeles studijas Nacionālajā teātrī, kas turpinās vēl līdz šai dienai. Zinot, ka aktieri pirmkārt ir mazliet stigmatizēti no kristīgas vides, ja? Un otra lieta, ka bieži vien svētdienā viņi nevar atnākt, viņiem ir jāstrādā. Redzi, par to psihoterapiju es teiktu tā, es tev daļēji piekrītu, tāpēc, ka ir cilvēki, kuri baznīca arī pie manis ir bijuši kādu laiku, un tad, kad viņiem ir labi, viņi saka, paldies, tā bija laba palīdzība, tagad man ir citas intereses, jā, tagad es tā kā, man vairs tāda īpaša saistība nav. Rekrūtēšana, jā, es pilnīgi piekrītu, tas ir bieži vien bijis jautājums par pārprastu lielo pavēli, man tā ir 28, kas ir tiešām uztverta tādā gandrīz tādā mazliet agresīvā veidā. Man liekas, tā nelaime, piemēram, manā tradīcijā bija, ka es atceros, kad es augu Baptistu baznīcā, teicu, nu jā, ja tu neies un nestāstīsi par Jēzu, un ja tas cilvēks nomirs un nonāks ellē, tad Dievs atbildību no tevis prasīs. Man liekas, tas no vecās derības viens pants tāds ir. Un tad man likās, tā evanģelizācija ir vienkārši kaut kādas nāves mokas. Jā. Pirmkārt, es nezināju, ko teikt un kā teikt un tā tālāk un tā tālāk. Un es saprotu, ka, teiksim, nu, varbūt Baptistu tradīcijā un harismā tradīcijā tā ir tāda baigā līnija. Jā, nu, mums ir jāiet, mums ir jālūdz par cilvēku uzreiz, uz ielas, un varbūt viņu jau bezmaz jākrista, kā The Last Reformation kustība, kas saka, ka tur draudz vispār nav vajadzīga.
Bet es teiktu tā, ka redz, arī mazās grupas draudzē ir kā atbalsta grupas, kur tie cilvēki meklē to dziedināšanu. Tās ir tās mazās šūniņas, kas man liekas ir daudz varbūt efektīvāks kā viens svētdienas divkalpojums. Svētdienas divkalpojums jau patiesībā ir, es tā teiktu, nu, nedēļas kulminācija. Jā. Nu, tu esi nedēļa bijis kaut kādā garīgā apritē, viens pats varbūt, un tad tu saki, tagad es iešu kopā ar citiem, un mēs pasvinēsim. Jā. Bet nu, šeit, ka arī Lutera draudzē jūs taisījāt aptauju pirms daudziem gadiem, nu, kad apmēram pusi no draudzes, kas to aptauju, izpildīt tikai gribēja būt tajās mazajās grupās. Tā otra teica, mums pilnīgi pietiek ar to svētdienu. Liecieties mierā. Un es teiktu tā, ka tie ir dažādi modeļi. Un es nedomāju, ka cilvēka ticība uzreiz kvalitatīvi ir švakāka, tad, ja viņš atnāk tikai svētdienu, vai kvalitatīvi augstāk, ja viņš ir katru otro nedēļu mazajā grupā. Bet nu, laikam šiem modeļiem ir kaut kā veselīgi jāsadzīvo līdzi. Mēs, teiksim, tagad pandēmijas laikā sākām to, kas kadreiz mums nāca šausmīgi smagnēji, ka katrā divkalpojumā ir kaut kāda 5 minūšu uzruna no liecība, no kāda draudzes locekļa. Pārsvarā ierakstīta, jo nav tur jāstāv publikas priekšā, un viņas ir ļoti vienkāršas, arī par cilvēku cīņām, arī par to, cik grūti ir. Ja, tās nav vienmēr tās godības pilnās liecības, kur stāsta pēdējās 3 minūtes par to, kas 6 gadus ir cīnījis. Ja. Un tāpēc es teiktu, ka, nu, ka katra draudze meklē to savu modeli, bet es tev, Kaspar, pilnīgi piekrītu, ka viss, ko mēs daram ar piespiešanos pie tam ilgstošā laikā, vai no aiz bailēm, no Dieva vai no mācītāja, tas rezultātā parāda kristietību vairāk kā tādu, nezinu, politisku partiju. Jā, nāc pie mums, jā, mums te ir labāk kā tur citiem. Bet atkal no otras puses, jā, ir cilvēki, kuriem tāda veida belzienu vajag. Jā, man varbūt nevajadzētu. Es nekad nekļūtu par kristieti, ja kāds man nāktu tirgus laukumā traktātu dalīt. To es zinu. Bet es zinu, ka ir cilvēki, kuri tādā veidā ir nākuši pie ticības. Nu, atkal, jā, es neesmu tas tiesātājs, kas teikšu, zinu, ir tikai tā, kā es saprotu. Kolēģi, ko tu saki par šo manu provocējošo domu par to, ka varbūt draudzei nav jābūt kā tādam klubam, bet drīzāk kā terapijas kabinetam, caur kuru plūst cauri cilvēki? Nu, es, man ir ļoti dalītas jūtas un domas par šo, jo no vienas puses es saprotu, ko tu mēģini pateikt. Es domāju, tā ir liela taisnība, ka evaņģēlijs tā ir vēsts, tā ir konkrēta pieredze, kura tad cilvēku izmaina. Un kas man tiešām neliekas, varbūt pareizi, ir, ka kādreiz kristieši taisa tādas subkultūras vides, ka mēs te draudzē, vācakot, visu savu dzīvi sapakojam. Tur ir gan mūsu draugi, gan sporti, gan atpūtas, gan vācakot, viss ir tikai draudzē. Es domāju, ka nē, tas tā tiešām nav domāts, ka ja tu kļūsi pa draudzes locekli, tad turpmāk tu tikai tur uzturies un tikai ar tiem cilvēkiem esi kopā. Mm. Bet es domāju, ka ir otra puse, un tā ir, tiesa, ir jautājums man pašam. Cik lielā mērā kristietība, nu kas tas ir? Vai tā tikai ir vēsts, jeb tā ir tiešām tāda dzīves prasme, tas ir stāsts par citādu kaut kādu attiecību veidošanas modeli. Un tur gan man liekas, ka tu īsti nevar iemācīties mīlēt, tu nevar iemācīties to, ko Kristus grib mums iemācīt, ja tev nav šīs ilgstošās nopietnās attiecības ar citiem. Un šeit, protams, draudze kā kopiena, kā cilvēku kopa, kuri pazīst viens otru, un kopā, manuprāt, ir ļoti, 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 ļoti nozīmīgs instruments, vai ne? Bet tas, kas vēl ir taisnība, ka cilvēki ir dažādi, Edgars jau tam pieskārās. Cilvēki ir dažādi, un tas nozīmē, ka pirmkārt, mums ir dažādi šīs pamatvajadzības, pat varētu teikt, ja, kā mēs vispār, ko mēs vispār sagaidām no ticības, bet arī mums ir dažādi posmi dzīvē. Es, piemēram, pie sevis to ļoti labi zinu. Ir posms, ka tev ir ļoti svarīgi, ka tu var vienkārši aiziet un būt kopā ar kādu cilvēku dzīvu. Un tas teorētiskais fons tur nav tik būtisks. Un kādos citos brīžos tev tas nav tik ļoti svarīgi, bet tev patīk, ka tu vari kaut ko dzirdēt, saprast un piedzīvot arī savā dzīvē. Starp citu, Edgar, tad, kad mēs ar tevi sazvanījāmies un runājām par šo iespēju,
ka tu atnāc pie mums ciemos, nu vismaz virtuāli. Es tev jautāju, vai tev ir kāds temats, kas tev pašu šobrīd interesē vai dara bažīgu vai kā citādi. Un cita starpā tu minēji, ieminējies vismaz, ka tas, kas tevi nodarbina pēdējā laikā, ir tieši nu, garīgās, kristīgās dzīves kvalitātes jautājums. Ja? Tu izteicies man šķiet apmēram tā, nu kādēļ 2000 gadus pēc kristīgās vēstas pasludinājuma, kāpēc mēs vēl neprotam dzīvot tā, kā Kristus mūs ir aicinājis. Nu, apmēram tā, ja? Jā, nu, saprotiet, pirmā vēstule korintiešiem mums šodien ir tikpat aktuāla kā pirms 2000 gadiem. Jā, mums vajadzētu varbūt, ja teiksim, mēs to garīgo briedumu varētu kaut kā izmērīt, tad mēs teikt, nu, kādas tur viņiem problēmas pirmā gadsimtā. Jā, mums vispār mēs esam jau citā garīgā līmenī. Jā, un es domāju, pandēmijas laiks ir ļoti labi parādījis, cik tā praksa ir bijusi reāla. Jā. Jo es domāju, ka daudz cilvēku dzīvē tas viņu ticības piedzīvojums ir īris tā kā pa visām vīlēm. Jā, ka tur ir laulības šķirtas un es negribu teikt, ka nu, tikai pandēmija to veicināja. Tur bija milzīgi daudz apstākļu, kas uz to aizveda. Jā. Varbūt, ka turējās kopā tikai tāpēc, ka svētdien jāiet uz baznīcu un jābūt kopā. Jā. Bet arī citas lietas un citas problēmas, kas parāda, Nu, būsim godīgi, Latvija bija diezgan kristīga valsts pirms otrā pasaules kara. Bija tūkstošiem draudzes locekļu. Ienāca padomi režīms, ja, kara laiks pēc kara būtībā baznīcas tādi mazi cietoksnīši palika. Ja. Un es domāju, ka pandēmija kaut kādā ziņā arī ir bišķi tagad tāds kara lauks, ja, kura laikā, tad nu var redzēt, nu, kas tad ir tas tavs stiprums, ja, kad tie lozungi nokrīt. Ja, un rezultātā, Man šķiet, tā pamatproblēma ir tā pati, kas bija pirmajā gadsimtā. Kaut gan es parasti saku tā, ka viņiem pirmajā gadsimtā vajadzēja būt daudz gara piepildītākiem, kā mums šodien, tur bija apustuļi, tur bija svētā gara nonākšana un tā tālāk. Bet tā labā ziņa ir, ka neskatoties uz to, ka mēs dažreiz dzīvojam štruntīgi kā kristieši. Tā ļoti realistiski, jā. Kristus joprojām ir kaut kādā ziņā nomodā, ja viņš kontrolē savu draudzi, tā draudze pastāv. Klubdama, krizdama, ja, ar visiem skandāliem, ar visu to, jā, ir draudzes, kuras aizslēdz, ir draudzes, kuras pārdod savu baznīcu, ja, Anglijā, ja, tur ierīko bāru vai kāds tur dzīvo, ja. Bet ja tu paskaties tā kopumā, pasaules kontekstā, Nu, kristietība nav norietējusi. Ja viņi kaut kur varbūt riet Eiropā bišķi, ja, tad atkal Āfrika un Dienvidamerika ir cits stāsts. Ja. Bet vai es sadzirdu pareizi, ka vērtējums par to, vai kristietība turās, vai plaukst, vai tieši pretēji noriet, vai tas vērtējums tavās acīs ir saistīts ar tām ārējām aktivitātēm, ka, lūk, baznīcas ir piepildītas, baznīcas tiek apsaimniekotas. Nē, Kaspar. Es teiktu tā, ka nu, viena no visjēdzīgākajām Jēzus mācībām ir, ka jūs esat zemes sals. Jā. Un man liekas, slikts ir tas pavārs, kur izvāra zupu un tie sals graudiņi vēl tur tā kā nav izšķīduši. Jā. Man šķiet, ka tas vienīgais kritērijs varētu būt tas, ka kristiešu klātbūtne kaut kādā veidā aiztur tā lielā ļaunuma attīstīšanos, kas pasaulē attīstās ar katru paaudzi. Ja, par to Pāvils 2. Vēstulē Tesaloniķiešiem saka, ka ir kāds, kas aiztur, lai tas ļaunums nu, neaizietu galīgi. Un es drīzāk teiktu, ka tas ir viens pavisam piemērs, viens arī... Cilvēks, kurš ienāca mūsu draudzē pirms pāris gadiem, ļoti inteliģents un arī ļoti pragmatisks cilvēks. Un viņš saka, nu, jā, viņš saka, nu, es esmu vadītājs un es ar saviem padotajiem parunājos, kā iet. Un viņam ir kāds darbinieks, kurš ir bijis Itālijā, pētījis islamu divas nedēļas kaut kādā apmaiņas programmā. Bet nu, viņš tas padotais saka, nu es vispār esmu tā kā arī kristietis, bet nu, mēs tur uz baznīcu neejam.
Un tas mans draudzes locekļs saka, viņš saka, tādās sarunās man ir iespēja runāt ar viņu arī par savu pieredzi, par to, kāpēc es esmu un ko tas man dod. Un viņš teica, varbūt kādu dienu viņš atnāks uz baznīcu, varbūt nē, tas nav pat tas noteicošais. Ja? Bet tur es redzu to sāles momentu, ka tu ar savu klātbūtni spēji kaut kādā ziņā neutralizēt to, nu, to ļaunumu, kas diemžēl pasaulē ir. Es to tā vērtētu. Pastāstīt Jā. No savas puses, ko tu saproti, kas ir tas ļaunums, kas vairojas? Vai to var kaut kā precīzāk aprakstīt? Nu, redzi, man liekas, viena no tādām, un tas tulītās būs tā kā bumerāks, kas trāpīs pašiem kristiešiem. Viens ir mūsu ārkārtīgi zemā inteliģence sociālajos tīklos. Ja? Ka, teiksim, nu, tas kaut kādā ziņā man sāpina, ka, teiksim, žurnālā Ceļš tiek analizēti luterāņu mācītāju raksti, komentāri Facebookā. Ja? Un par kādu ļoti konkrētu tēmu, par sieviešu ordināciju un tā tālāk. Un es domāju, redzi, nu, vienā ziņā man joprojām liekas, ka tā garīgā inteliģence, kas ir kristiešos, vairumā kristiešu, kaut kādā ziņā neutralizē to milzīgo negāciju virkni, kas nāk no tās kristietības daļas, ja, kur man ir jācīnās, man ir jāuzraksta, man ir jāpasaka, ka Induls ir slikts un ka Kaspars arī ir slikts, ja, un ka mažas ir zaudējis Dievu žēlastību un tā tālāk un tā tālāk. Es sāku ar tādu ļoti pavisam vienkāršu lietu, ja. Bet es domāju, ka tālāk tas drīzāk ir jautājums par kaut kādām ētiskām izvēlēm, kuras mēs dzīvē izdarām. Kā mana kristietība ietekmē to, kāds es esmu savā darba vietā. Jā. Vai es parakstos uz kaut kādām apšaubāmiem darījumiem. Jā. Vai nu, kaut gan no otras puses, nu, atkal nu, ir cilvēki, kuri uzsēž uz principu. Jā. Tur vairs nekā kristīgi nav. Tur redz, viņš pats kaut kā sevi caur to cenšās. Redz, cik es esmu pareizs un labs. Bet man vairāk liekas, ka... Nu, Es ar ļaunumu vairāk saprotu to eschatoloģisko virzību, ka laiku beigas jebkurā gadījumā tuvojas un ka ļaunums manifestējas šodien daudz, daudz rafinētāk, kā tas bija pirms 1000 vai 2000 gadiem. Varbūt tāpēc, ka mēs caur sociālajiem tīkliem un caur mēdījiem to redzam uzreiz. Bet ja var būt liecības par kristiešiem, kuri spēja būt godprātīgi, kuri man nāk prātā, Baptistu mācītājs Evalds Rimbenieks, viņš bija Liepājas mērs pirms otrā pasaules kara. Un vienkārši fantastiska liecība pilsētā, ja, ka Baptistu mācītājs vada pilsētu. Ja. Viņi izsūtīja uz Sibīriju, viņš tika nogalināts. Nu, es domāju, daudz varētu minēt tādus lielus piemērus, nu, kaut vai Eriks Ešenvalds. Ja. Viņš nekad nav kaunējies runāt par savām saknēm. Ja. Viņš tur nerunā par četriem garīgiem likumiem. Bet es domāju, cilvēks, kurš ir ar kaut kādu kristīgu bāzi. Bet ko tu sacītu, atkal mazliet paprovocēšu tevi, ko tu sacītu uz atziņu, ka, nu, jo tu pats lietoji sāls metaforu, ka sāls tā tad uzdevums ir izšķīst, sāls paliek neredzama. Un pirmajā brīdī tu nevari konstatēt sāls klātbūtni vienkārši paskatoties, uzmetot aci, bet tikai tad, kad tu mēģini izgaršot, tu saproti, sāls ir klātesoša. Un es zinu to sentimentu, to izjūtu vai to nožēlu, ka lūk kristietības klātbūtne samazinās rietumu kultūrā un tā tālāk, bet vai tas nav tieši tas sāls efekts, ka institucionālā kristietība izšķīst lēnām pamazām, bet to būtību, to sāli, to jēgu uzsūc visa kopējā sabiedrība. Jo, ja paskatās rietumu kultūras kā tādas attīstību, nu, es domāju, nevarētu taču noliekt, ka daudzas tādas vērtības, kā cilvēka cieņa, attieksme vienam pret otru, pret tiem, kam klājas grūti, nu tie, teiksim, tie vecās derības pamatpostulāti par bāreņa, atraitne, svešinieka, aizstāvēšanu un tamlīdzīgi, nu tie tomēr ir kļuvuši par tādiem
rietumu kultūras, man gribētos domāt tādām fundamentālām vērtībām. Jā, Kaspar, es domāju, ka redzi, nu, jāsaprot vienu lietu. Jauno derību neviens nerakstīja megadraudzēm. Jaunā derība tika rakstīta nu, tādai paplašinātai mazai grupai. Un diez vai, jebkad Pāvils rakstot savus vēstules, tad viņš korintiešiem būtu rakstījis savādāk bišķi. Ja? Diez vai, jebkad Pāvils redzēja tādu bildi, ja, ka būs kaut kādi 10 000 draudzē ja, vai 30 kā Amerikā. Un tajā pašā laikā, es domāju, nu, institucionālā baznīca no vienas puses visus gadsimtus ir kaut kādā ziņā saturējusi to kristīgo mācības satvaru, ja nebūtu bijis nekas, ja nebūtu tie baznīcas koncili bijuši. Es nezinu, kāda izskatītos kristietība šodien. Varbūt mēs mācītos vēstures grāmatās par to. Bet man liekas, tā lielākā problēma ir konflikts starp burtu un garu. Jā. Ka tajā brīdī, kad burts kļūst svarīgāks par garu, respektīvi, kad vienalga, vai tas ir bauslis vai likums, un tieši tas jau ir tas, ko Jēzus nāca, un tā bija viņa galvenais nosodījums farizējiem rakstmācītājiem, kuri perfekti zināja visu Dievu likumus. Bet, viņi bija pazaudējuši žēlsirdību. Jā, un redz, te ir, man liekas, tāda mūža cīņa arī katrā cilvēkā starp taisnīgumu un žēlastību. Jā, šīs divas lietas, jā. Un ja man ir tikai žēlastība, tad patiesībā es varu iebraukt vienā grāvī, un ja man ir tikai taisnīgums, tad es varu otrā grāvī. Nevar teikt, ka labais no kreisā atšķirās. Ja, tas, nu, sabalansēt šīs lietas. Un tajā pašā laikā, nu, tas, ka kristietības attīstībā es paredzu, ka būs laiki, kur cilvēkiem vajadzēs tiešām tā ļoti nopietni izšķirties, kam tad viņi īsti pieder. Ja. Jo ko līdz, ka tu esi formāli kāds baznīcas loceklis, jā? Ko tas tev palīdz tavā ikdienā, un kurā pusē tad tu nostāsies tad, kad sāksies kristiešu vajāšanas. Jā? Jo kaut kad viņas būs daudz lielākas, kā viņas ir šobrīd islama pasaule. Un es domāju, tur nu nav nekādi jautājumi. Tur, ja tu esi kristietis, tu zini, ka tev var jebkurā brīdī novākt. Jā? Un interesanti, es nezinu, vai tā ir taisnība, tad droši vien Induliņu jāprasa, Nu, pirmajā gadsimtā, tad, kad kristiešus arestēja, tad viņiem vajadzēja atsacīties no Jēzus, vajadzēja teikt, ka ķeizars ir Dievs. Ja? Tā bija Indula apmēram. Nu, ne gluži, bet uz to pusi. Jā, jo viņš jau pusi. Nāk no tā laika, es viņš jau, vislabāk varētu zināt. Jā, gluži tā nebija. Jo, jā, bet... nē, tu tā ideja bija tajā, kad romieši bija ārkārtīgi nodarbināti ar to, lai visi atzītu Romas varu. Un patiesībā tas, kas kristiešiem tika prasīts, ir tā tad upurēt kaut nedaudz vīraka šīta imperatora ģēnija priekšā. Un bija, nebūt ne visi starp citu kristiešu, kā to rāda pēdējie pētījumi, bija tiešām cilvēki, kuri sacīja, nē, pēdējā vara pieder Kristum. Iespējams saprata to pat savādāk nekā romieši to dzirdēja savukārt, bet romiešiem, protams, tas likās, ka reāli ir vienkārši valsts nodevība, jā, te neatzīst Romas varu, un tāpēc arī bija tā brutalitāte. Netik daudz, tāpēc, ka kādi vienkārši pielūdz tur nepareizo dievu, bet tāpēc, ka viņi vienkārši ir pret valsts varu. Bet es lasīju, varbūt, nu jā, es nevaru pateikt, kur es lasīju par to, ka, nu, ka protams, ka bija, kā tu saka, bija kristieši, kas tur bija gatavi, tur kā saka, upurēt arī tam Romas dievam. Bet ka šie kristieši tika mocīti vēl nežēlīgāk, tāpēc, ka romieši ļoti labi atkoda, ka patiesībā jau viņi savā sirdī tic Kristu. Ja? Un tas absolūti nenozīmē, ka tu tur nokvēpināji un tev palaid vaļā. Ja? Kāpēc es to saku? Tāpēc, ka man šķiet, ka tādu izaicinājumu priekšā, ka tur tiešām var pastāvēt tikai cilvēks, kuram ir ārkārtīgi tad dziļa pārliecība par to, kas es esmu. Ja? Kam tad es īsti ticu? Ja? Bet tu to dzirdi tajās morāles kategorijās, tu domā, ka kristiešiem liks zakt un laupīt un pārkāpt citus būtiskus baušļus, un tāpēc mums būs tas grūtais posms. Nē, es domāju, ka nu, kaut kādā ziņā tas grūtais posms jau mazliet bija tāda atblāzuma, tad, kad islama valsts sākās, nu, kad viņi pateica, ka viņiem galvenais ienaidnieks numur viens ir kristieši.
Un pēc tam bija pārējie, kas nav kristieši, man liekas, trešā grupa bija musulmaņi, kur netic, kā viņi tic. Ja. Bet viņi diezgan skaidri pateica, un tā statistika par to, cik daudz cilvēku kristiešu tiek nogalināti tikai islama valstīs, tikai tāpēc, ka viņi ir kristieši. Redz, tur jau neviens pat netestē, vai tev ir tā ticība vai nav. Tur tikai kāds ir redzējis, ka tu varbūt aizēji uz baznīcu, vai tu uz kaut kādu sapulci aizēji. Es par to vairāk domāju, ka tas, ka jaunā derība tomēr atklāja, ka kaut kādā posmā, nezinu, cik tālu mēs no tā esam, bet nu, šīs vajāšanas, viņas jau ir, bet viņas acīmredzot būs intensīvākas tādā kontekstā. Bet mēs laikam aizgājām baigi dziļi tagad iekšā. Nē, tas jau ir labi, ka mēs esam aizgājuši dziļi. Man gan liekas, ka viena liela daļa šodienas kristiešu kaut kā grib pagriezt vai kaut kā interpretēt notiekošo pasaulē tā, ka lūk, mēs tiekam vajāti savas kaut kādas ticības dēļ. Bet man liekas, ka nereti, tas varbūt būs tā pārāk abstrakts sacīts, bet man liekas, ka nereti viena daļa kristiešu mēs labprāt aiz tā kristietības lozunga paslēpjam, aiz tā plakāta paslēpjam arī kaut kādas savas negācijas, savas kaut kādas nepatikas, kaut kādas savas ambīcijas dažkārt, un tad, kad kāds neļauj mums tās realizēt, tad mēs sakam, lūk, mani te vajā, tāpēc, ka es esmu lūk kristietis, ja? Tāpēc, ka es tā veiksmīgi to plakātiņu par kristietību esmu pacēlis, vai ne? Man liekas, ka vienu daļu no saucamajām vajāšanām mūsdienās var norakstīt uz šī rēķina. Nu, tad droši vien jānošķir droši vien tās dažādās vietas pasaulē. Edgars vairāk runā par tiešām kultūrām, kurās citas ticības un reliģijas netiek vispār pieņemtas un pielaistas. Un tur, protams, kristietība tiek vajāta. Bet kas man savukārt ir jādomā šai sakarā divas lietas. Pirmkārt, ar ko tad mēs kristieši atšķiramies? Un te es bišķiņ iebīdīšu to savu domu un teikšu, ka man liekas, ka saskaroties, piemēram, ar to pašu citu kultūru neiecietību, dažkārt kristiešiem rodas tāds kārdinājums, ja viņi mums tā dara, tad arī mums vajadzētu arī palikt stingrākiem tai savā savukārt kultūrā un savukārt viņus tur nelaist iekšā un viņus tur saulēcīgi piebremzēt. Un tad, man liekas, mēs kļūstam ļoti līdzīgi tiem, ar ko mēs cīnāmies. Un tas bija faktiski viens no maniem tiem jautājumiem, kāpēc es jautāju, kas tad ir tas izaicinājums. Un man liekas, ka ir ļoti spēkā Kristus vārdi, kad viņš saka, ka tajos pēdējos laikos, par ko Edgars runā, netaisnība vairosies un tāpēc mīlestība daudzos apdzisīs. Un man liekas, tas ir tas traģiskākais, ja, ka mēs tieši tavu mīlestību varam kaut kā pazaudēt. Bet Edgar, vai tev ir kaut kāda, vai tev ir tāda vīzija par to, ko tad mēs varam likt tam pretī tā īsti? Kas tad ir tas, kā mēs varētu to mūsu garīgo praksi stiprināt un veicināt? Ja mēs sakam, ka lūk, viņa nevienmēr ir bijusi efektīva un varbūt mēs neesam tādi, kādiem mums vajadzētu būt. Kas tavuprāt ir tas, ko mēs šodien cilvēkam varam ieteikt? Nu, redz, šodienas cilvēks jau, man liekas, ir ārkārtīgi liels meklētājs, lai atrastu kaut kādu dvēseles līdzsvaru. Tāpēc, man liekas, ja jūs paskatāties arī gan ne tikai tie cilvēki, kuri skatās Elizēju, bet es domāju, Kaspars un arī tu, Induli, jūs aiziet uz to uguns skolu, ja, un skatījos, Kaspar, 5 dienās 10 000, ja, vai viņi visi ir varējuši izturēt 2 stundas tevi, to es nezinu. Bet vismaz tas cipars ir tāds, kur tu diez vai, ja kad dabūtu esot Lutera draudzē, ja, ka tev tāds cilvēku daudzums iziet. Bet, un tas ir labi, bet man liekas, ka tas kristietības paradoks ir tāds, ka tā atbildība tev ir individuāla par savu garīgo dzīvi. Tu tiksi tiesāts vai vērtēts nevis pēc tā, kā kāds cits ticēja, bet pēc tā, ko tu pats ticēji. Bet no otras puses, Tā garīgā izaugsme, kā jau tu, Induli, teici, viņa var notikt tajā kopienā, kura tev pazīst, kura tevi slīpē, kura var pateikt, tu domā nepareizi. Un tas ir tas paradoks, ja, ka tā
individuālā garīgā izaugsme bez kopienas ir absolūti nepieciešama, bet tā vēl nav, tas vēl nav viss, tā ir daļa no stāsta. Ja? Un ja tas cilvēks arī garīgi varbūt sevi sakārto, tad nereti ir tas jautājums, vai viņš tad to, ko viņš ir sapratis, lieto vienalga sabiedrībā vai kopā ar kādiem citiem. Un dažreiz man šie cilvēki, kuriem pat absolūti nav kristīga bāze, viņi ir daudz žēlsirdīgāki un labdarīgāki. Ja viņi tur Ziemassvētkos var uztaisīt akciju, vispār nepiesaucot nekādu Kristus vārdu, tikai tāpēc, ka cilvēki iekšējā izjūta ir tāda, es gribu palīdzēt. Un... Tas būtu tas sāls, kas ir izšķīdis kultūrā, vai ne? Jā, bet mēs nesauktu viņus par kristiešiem, tāpēc, ka viņi nav mūsējie. Lūk, un es domāju, tas ir ļoti interesants jautājums. Kas ir tā kristīgā bāze, vai ne? Tu saki, viņiem nav kristīgas bāzes, bet kas ir kristīgā bāze? Kam būtu jābūt cilvēka pieredzē, lai uz viņu paskatoties, mēs teiktu, jā, tam cilvēkam ir kristīga bāze? Nu, zini, kā uzreiz to nevar pateikt. Tas jau ir tā, ka mēs bieži vien, es domāju, kāpēc viltus sludinātāji šodien dzeļ un plaukst? Tāpēc, ka verbāli jau viņi neko sliktu nepasaka. Viņi jau tur vienkārši nu, sakombinē bībeles tekstus, ja vēl pasaka, ka tā ir Dieva atklāsme. Ja? Bet tad, kad tu piezūmo tuvāk un apskaties viņu dzīvesveidu, tu saproti, ka tur kaut kas neiet kopā. Ja? Un tāpēc jau, es domāju, Jēzus sacīja, ne jau pēc viņu vārdiem jūs viņus pazīsiet, bet pēc augļiem. Bet augļi nekad neienākas vienā tikšanās reizē. Es teiktu, tā bāze ir, kā tu izdzīvo savu pārliecību pat vismazākajās un sīkākajās ikdienas situācijās. Ja? Un es pilnīgi piekrītu tam, ko tu, Indul, teici par to, ka un arī tu, Kaspar, ka mēs bieži vien uzraujamies, gribam, lai mūs vajā, bet patiesībā iemesli ir daudz, daudz dziļāki. Ja? Tas ir tāds, man liekas, ka Jēzus nekad neteica, ka jums ir jāiet jāmeklē ciešanas. Viņš saka, pasaulē jums būs. Ja? Un tad, kad būs, tad atcerieties, ka es pasaulē esmu uzvarējis. Ja? Man nav gatava atbilžu. Es joprojām, es varbūt pēdējie 3-4 gadi manās svēturnās, es mēģinu ļoti atklāt runāt par to, ka kristietība bez tā dziļā satvara, vienalga, kā tu sauc piedzīvojums, regulāra garīguma attiecība ar Dievu kopšana, sauc kā gribi, jā. Tam rezultātam būtu jābūt, ja es to daru regulāri, tad tas arī kaut kur ārā ir redzams. Ja es to daru tad, kad man ir grūti, vai tikai tad, kad man kāds uzspiež, tad visticamāk tie ir tādi īslaicīgie. Īslaicīgi auglīši, ja, kas nenes tādus. Zini, man personīgā lūkšana patiesībā par sevi ir, ka Dievs dod, ka es varu līdz mūža galam palikt uzticīgs tam, ko es esmu sludinājis. Ja. Ka Dievs pasargātu no kaut kādiem tādiem, nezinu, kritieniem, kas, apmēram, tā kā Bills Hybels, kurš bija tik pazīstams mācītājs, un arī Latvijā pazīstams, ja. Nu, kaut kas tur bija, viņš tika apsūdzēts pusgadu pirms iešanas pensijā, tagad vispār Vilokrīga draudze vairs, viņi pat bildi nav atstājuši no viņa, kaut gan viņš dibināja šo draudzi. Ja. Tagad izrādās, ka liela daļa no apsūdzībām ir bijuši falšas, bet nu, šī mācītāja gods un cieņa viņa ir nograuta. Ja. Nu, es domāju, ka tā ir atkal tāda vajadzīga, tāda īpaša Dieva aizsardzība arī visiem mācītājiem, gan man, gan jums. Lai tas, ko mēs darām, kaut kādā veidā atbilst tam, ko mēs runājam. Vai es runāju un daru, un tur ir kaut kāda harmonija starp to. Jā, nu, mana tā cerība šajā ziņā ir, ka jā, nu, kaut kādu varbūt manipulāciju rezultātā var tikt aptraipīts mans gods vai mans tēls var tikt apšaubīts. Bet jā, es esmu patiesi spējis palīdzēt cilvēkiem piedzīvot kaut kādus dziļumus un kaut kādu kristietības būtību. To jau neviens nevar atcelt, to neviens nevar atņemt. Un es gribētu ticēt, nu, tas līdzīgi, kā varbūt mēs skatāmies visu praviešu vēsturi, ja? Es gribētu ticēt, ka, nu, lai kā tur kāds cilvēks kādā brīdī būtu apmelots, paties vai nepatiesi, ka beigās jau Dievs attaisno.
ja tas ir nepieciešams, tad Dieva acīs jau mēs esam attaisnoti. Ja? Un tas, ka tur varbūt izdzēst no vēstures grāmatām vai no bilžu galerijas izņemt ārā, tas jau nu varbūt ir mazākais. Es saprotu, ka es varbūt būšu tāds pārāk abstrakts, bet man jau liekas, ka kristietības būtība ir relatīvi vienkārša. Nu, atcerēsimies to jaunās derības maksimu, ja, ka Dievs ir mīlestība un ka Kristus ir neredzamā Dieva attēls. Lai cik tas varbūt abstrakti skanētu, man jau liekas, ka kristietības dziļākā būtība ir mīlestības pieredze. Un atkal, lai tiklīdz kā kāds teiktu, jā, bet ko mēs tur zinām, kas ir mīlestības pieredze un tā tālāk. Nu, skaidrs, varam atvērt 1. Korintiešu 13, palasīties drošības pēc, bet patiesībā mēs visi, un es domāju, visas dzīves būtnes, cilvēkus ieskaitot, mēs intuitīvi jūtam mīlestību, mēs intuitīvi atpazīstam to, mēs intuitīvi tiecamies pēc tās. Un kad es lasu, piemēram, Jāņa atklāsmes grāmatas, lūk tos eschatoloģiskos pasludinājumus, kas arī Jēzus līdzībās tiek sacīti, ka cilvēki plūdīs debesu valstībā no austrumiem un rietumiem un no visām malām. Es domāju, viņi plūdīs tāpēc, ka viņi jūt šo mīlestības vilkmi. Un ja mums ir sajūta, ka kaut kas te mums bremzē, kaut kā mēs te nemākam pareizi sludināt, tad man liekas, ka nav runa par tehniku, nav runa par metodēm, runa ir par saturu. Jo, ja mums nav tā mīlestības satura, tad jau mēs tās tehnikas un metodas varam izmantot jebkādas. Bet, ja mums būs tas mīlestības saturs, tad cilvēki dabiski tieksies mūs klausīties, mūs dzirdēt, jo viņi gribēs to tuvāk tam avotam nokļūt. Redz, tu jau otram var iedot tikai to, kas tev pašam ir. Es neko jaunu nepateikšu. Un tāpēc teiktu, ka tas, ko Pāvils saka, esi nomodā par sevi pašu un par mācību, ja precīzāk par to, ko tu citiem saki. Ja? Un ja šīs divas lietas ir, tad es domāju, kļūdas procents ir krietni mazs. Un ja kļūda ir, tad kristietībā ir fantastisks žēlastības līdzeklis. Tu nožēlo to grēku, tu celies un ej tālāk. Jā, es saprotu, ka ir pēdējais brīdis un esam jau daudz runājuši, bet es vēl gribēju piebilst vienu mazlietu. Man šķiet, ka kristietība, runājot par šīm kļūdām, ko mēs redzam kādreiz arī mācītājos un vispār kristiešos, mums vienmēr jāatceras tas, ko tu tagad teici, ka kristietības būtība jau nav tā, ka mēs, pieņemot Jēzu, kļūstam kaut kā perfekti cilvēki. Un katreiz, kad mēs krītam, mēs kļūstam pilnīgi nespējīgi kaut ko pasludināt. Es mūžīgi atceros reiz vienu sarunu mācītāju starpā, kur kāds no mācītājiem vērsās pret otru, kurš tur bija piedzīvojis laulības sabrukumu, un teica, kā tu vari būt mācītājs, kā tu vispār kaut ko vari stāstīt par bausli, kas saka, tev nebūs laulība pārkāpt, ja tev ir šitāda lieta bijusi dzīvē. Un tad es tā klausījos, un es domāju, viņš bija domājis droši vien, ka nu jā, nu vai ne, mums jābūt tiem morālajiem piemēriem. Bet es domāju, bet kā tev pašam nezieta pirmo bausli, ar otro bausli, ar trešo bausli un ar visiem pāriem baušļiem? Vai tad mēs sludinām tāpēc, ka mēs esam perfekti? Jeb mēs sludinām tāpēc, ka mums ir kaut kāda izpratne par to, kā neperfekti cilvēki tiek Dievu dziedināti un veidoti? Un man šķiet, ka šeit ir viena būtiska problēma. Kristietībai būtu jāiemācās un jāatšķir, kur kāds varbūt ir pazaudējis lūk tieši šo, to žēlastību, to piedošanas spēju, un tad tā ir milzīga problēma. Un kur kāds tiešām ir piedzīvojis, ka tīši vai netīši kāda konkrēta lieta viņa dzīvē ir sabrukusi, un tad mēs pret viņu attiecamies tāpat, kā mēs attiecamies pret daudz ko citu savā dzīvē, pret daudzām citām situācijām, kur arī mēs krītam cauri. Jā, nu es nezinu, man liekas, es godīgi sakot nepiefiksēju precīzu laiku, cikos sākās mūsu saruna. Man liekas, ka laiks ir aizskrējis vēja ātrumā. Droši vien, ka mēs varētu runāt un runāt un runāt. Es gribētu domāt, Edgar, ka šī nav pēdējā reize, kad tu viesojies Elizejā, Elizejas viesa statusā. Un gan mums būs vēl tēmas, karstas tēmas, provokatīvas tēmas,
par kurām mēs varēsim ar tevi pastrīdēties un parunāties. Bet katrā ziņā liels paldies tev, ka atvēlēji laiku, piekrit atnākt. Mēs varējām izmēģināt, arī mums bija ticiet skatītāji mums, mums bija pietiekami tehnisku problēmu, daudz ko nemācējām, atkal saslēgt, nebijām perfekti, bet nu, no žēlastības uz žēlastību mēs dzīvojam. Ja? Gan dzīvē, gan Zoomā, gan visos citos mēdījos un varam tikai novēlēt sev un mums visiem, lai šī žēlastības mums nekad nepietrūkst, un lai mēs to spējam, protam un vēlamies iedot arī viens otram. Paldies, Edgar, tev, paldies, kolēģi, paldies, skatītāji, jums par pacietību. Nu, mēģināsim reizi mēnesī šādi turpināt, raudzīsimies atkal nākamā reizē, kurš būs viesis. Šoreiz tas bija baptistu mācītājs Edgars Mažis, ļoti atvērts cilvēks dažādām konfesijām, dažādiem virzieniem, liels mūsu draugs, par ko mēs esam ļoti priecīgi un pateicīgi. Paldies un uz tikšanos atkal Elizajā. Visu labu! Visu labu!